Lai gan daudz audzējs var veiksmīgi izoperēt un labi ārstēt, tomēr viena liela daļa joprojām ir neatminama mīkla medicīnai un farmācijas nozarē. Nelaime ir tā, ka ja audzējs ir sācis metastāzēties, tas ir veidot metastāzes, tad ir stipri grūtāk un atsevišķos gadījumos pat neiespējami ārstēt. Un otra problēma, kas medicīnā ir, tā ir, ka mēs īsti neesam vēl izpratuši, kā šis process notiek. Un cīnīties ar kaut ko var tikai tad, ja izpēta mehānismu, kādā veidā vēža šūna pamanās apiet, jeb bloķēt organisma imūnsistēmas uzbrukumu, jo imūnsistēma atpazīst vēža šūnas. Ivar Kalviņa vadībā 7 gadu garumā Latvijā un Polijā veikts pētījums, kas atzīts par vienu no aizvadītā gada nozīmīgākajiem sasniegumiem Latvijas zinātnē. Pētījums padziļina izpratni par mehānismu, ar kura palīdzību ļaundabīgi audzē organismā izvairās no imūnsistēmas uzbrukuma. Vienkāršot stāstot, pie vainas ir fermenti, ko pastiprināti izdala audzējs un kuri nogriež no ārējās vēža šūnas virsmas olbaltumvielas, ar kurām cilvēka imūnsistēma iezīmē vēža šūnas. Šie paši fermenti arī piedalās trombu veidošanas procesā. Izplatoties un asinsriti, kaut kur kādā mazajā asinsvadiņā, ko sauc par kapilāru, aiz sevis aiztrombē to mazo kapilāru, un vairs imūnsistēmas šūnas klāt viņai netiek. Un tad viņi var tur augt un vairoties un veidot savu asinsrita sistēmu, un kas tā arī notiek. Lai pārbaudītu to, ka tas tā tiešām ir, mēs arī sintezējam un papriekš nomodelējam, tad uzkonstruējam, tad uzsintezējam veselu vielu klasi, kura bloķē šos fermentus. Nu, un izrādies, ka mums ir zināmā mērā taisnība. Līdz šim pasaulē nebija zināms un izpētīts vielas, kas selektīvi varētu bloķēt šos fermentus. Tagad tādas ir atklātas. Eksperimentos parādīts, ka šīs maz toksiskās vielas samazina vēža augšanu un metastazēšanos, kā arī trombu veidošanos. Te ir 22 jau zināmas šīs te fermentu saimnes dalībnieces, un katram audzējam pārstāvēt savādāk. Un tas, ja mēs varam bloķēt selektīvi kādu no šīm te 22 proteīnu disulfīdizomerāzēm, mēs varam arī veidot personalizētu pieeju katram konkrētam pacientam, kā viņu ārstēt. Šis vērtīgais pētījums un jaunie atklājumi nākotnē varētu kalpot par pamatu jaunu zāļu izstrādēju vēža ārstēšanai. Mēs atrodam iemesls, cēloņus un regulācijas mehānismus, kurus farmācijas industrija var izmantot zāļu izstrādē. Veicot pētījums, izrādījās, ka jaunajām vielām ir ietekme ne tikai uz vēža šūnām, bet arī uz gripas vīrusiem. Vairākas farmācijas kompānijas jau ir izrādījuši interesi par šiem pētījumiem un izteikušas vēlmi kopīgi piedalīties padziļinātākā izpētē. Ulds Birziņš, Andris Priedīts, Latvijas televīzija.